Apmēram 300 metrus no Daugavas stadiona deju kolektīvu vadītājs Elīna un Liene studenšu korporācijas Gundega mājā ierīkojušas vietu, kur mēģinājumu starplaikos deju svētku dalībnieki, jaunie vecāki, varēs satikt, apkopt un pabarot savus mazuļus. Svētku organizatori šādu iespēju nenodrošina, tieši pretēji, saistībā ar jauno kārtību, ka svētku norises vietā var iekļūt tikai ar ID kartēm, dalībnieku bērniem ieeja stadionā ir liegta. Otra tā, kur ir paklājas, kur var uz zemes padzīvoties, jau, nu īstenībā uz zemes jau visur var dzīvoties, ar uz tās koka grīdas. Nu, tad tā kā var atgulties. Arī Elīnas bērni Herberts un Karlīna svētku laikā mammu varēs satikt šeit. Tomēr īslaicīgās deju svētku dalībnieku bērnu mājas organizatoris atgādina, ka šī iespēja attiecas tikai uz dejotājiem ar maziem bērniem, ne svētku apmeklētājiem. Tas kā satikšanās punkts faktiski. Bez kaut kādām auklītēm vai audzinātēm vai kaut kā, bez svešiem cilvēkiem, ne tev nav doma bērnus atstāt svešiem cilvēkiem, ir doma, ka vecākiem pašiem savā starpā ir vienkārši vieta, kur atnākt. Auklīt var atvest, jā, ja vecāki dancot. Atsaucība bija milzīga, milzīga, protams, atbira ļoti liela daļa, kas domāja, ka šeit varēs vienkārši atvest bērnu astoņos un aizvest. Vakarā tā tas nenotiks, bet lai gan tā problēma ir ļoti liela ģimenēm. Ģimenes rakstīja man, ka ir cevišķi no reģioniem, ka viņas ir viesnīcas, jo arī skolās bērni nedrīkst palikt. Tāda aktīvāka sadarbība mums notiek apmēram ar kādām, nu es teiktu, 15 mammām. Un tās mammas pārsvarā ir tādas, kurām ir bērniņi apmēram līdz gadam pusotram. Mums ir arī mammas no ārpus Latvijas, ir viena Kanādas mamma, kur arī ir mums pieteikusies, ka viņai ir vajadzīga šī tā satikšanās vieta. Idejas izauklētājs rēķinās, ka svētku laikā dalībnieku interese par bērnu māju pieaugs. Aiz durvīm neviens nepalikšot, tomēr telpu ietilpība nav bezgalīga. Zāne Brikmane, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.